Belvēs mūzika rada īpašu gaistotni, arī klausoties pagājušā gadsimtā tapušo Maikla Tipeta opusu Mūsu laika bērns, ar komponistu pārdomām par tumsas un gaismas eksistenci katrā cilvēkā, par pasaules mātēm un bērniem, par viņu likteņiem. Mēs šajā festivālā varētu teikt, ka varbūt pat zināmā mērā riskējam vairāk nekā citus gadus, jo mēs esam ļoti daudz piedāvājuši jaunumu. Nu, vai tas pat Sandstrems vai tagad Tipets, nu, nerunāt jau par latviešu jaundarbu mūziku. Tāpat tās arī īstenībā Amerikas koncertu programma bija pilnīgi tāda, ko es domāju, ka lielākoties Latvijā neviens nebija dzirdējis un nebija arī es šaubos vai kāds nošu materiāls ir kaut kur šeit pat Latvijas kora apritē. Kopā ar koru un orķestri arī solisti Ieva Parša, Rihards Mačanovskis, igauņu tenors Olivers Kūsiks un soprāns Inga Šļubovska. Katrs no solistiem nes kādu īpašu tēlu. Man šovakar bija mātes tēls, kura domās lūdzu par savu mīļo dēlu. Tas līdzīgi, kā šodien arī mātes domā, kā lai pa to mazo algu pabarot to bērnu un kā lai iztiek šajā grūtajā laikā. Es domāju, ka tā mūzika ļoti mūsdienīga, ļoti. Es pārpildīts ar emocijām, jo šis darbs tā aizkustināja pat mani nu, dziedot un darot to. Es pilnīgi jūtu, ka tas ir kaut kāds spēks tur ir iekšā, jā, noteikti. Esmu ļoti gandarīts par tikšanos ar Latvijas kolēģiem. Kā pati koris orķestras diriģents? Tie ir paši labākie pasaulē, esmu pārliecināts. Vārdupils, nu ļoti skaists koncerts. Fantastisks pārējais, jā, tās bija kolosāls, tās man uzrunāja. Baznīcas ir pilnas tad, kad skan muzika, kad zied garīgu muziku. Dievs laikam visvairāk uzrunā mūsu grēciniekus taisni caur muziku, jā. Tiešām vislielākais paldies tieši pašam korim, jo viņi ir galvenie šī pasākuma varoņi iekšābām. Un kopā ar jums. Nu, kādreiz, jā. Paldies. Maija Amuliņa, Oto Aelts, Latvijas televīzija.